Ir sestdienas rīts, 10:11. Jūsu televizora ekrānos kanāls Rīga TV 24 un automotoraidījums numur 2. Šodien raidījumā. Arī Latvija piedalās Eiropas ātruma maratonā. Latvijas novados risinās ikgadējās jauno satiksmes dalībnieku sacensības. Vai arī lauksaimniecības tehnikai jāpērk octa polise. Atlas motors ne tikai amerikāņiem, bet arī Eiropas un Japānas auto. Pavasara riepu maiņa, Atlas riepas. Ir agrs 16. aprīļa rīts un 6 no rīta daudzās Eiropas Savienības valstīs sākas ātruma maratons. Kā to pareizi teica Latvijas rādio šorīt, tās nav sacensības. Un nav arī festivāls, kā es pirmajā mirklī biju padomājis, ka tas kāds ātruma festivāls. Tātad, Krapša kungs, kas tas īsti ir un no kurienes aug saknes šādam pasākumam? Kā jau jūs minējāt, tas starptautisks Eiropas Savienības dalību valstu ietvaros organizēts pasākums. Ir mums tāda organizācija kā TISPOLS, Eiropas ceļu policijas tīkls, kuras ietvaros tad notiek šis te ātruma kontroles maratons. Tad 24 stundu laikā visās Eiropas Savienības dalību valstīs policijas darbinieki kontrolēs šo atļauto braukšanas ātrumu. Mērķis ir tīri preventīvi, atturēt, signalizēt sabiedrībai un atturēt no ātruma pārkāpšanas, jo, kā mēs visi zinām, ātrums ir viens no cēloņiem šiem te smagiem un traģiskiem ceļsatiksmes negadījumiem. Pasākums ir tīri preventīvs, ja arī tajā laikā tiks tomēr sastādīt protokolu un viss notiksies arī tāds ierīnas darbs. Viņš gan preventīvs, gan arī, protams, tie, kas būs pārkāpuši atļauto kustības ātrumu, protams, ka tiks saukt pie administratīvās atbildības. Ar cik lieliem spēkiem ceļu policija iesaistās šajā te starptautiskajā pasākumā? Ar pietiekam lieliem spēkiem, lai, kā saka, visās Latvijas valsts nostūros varētu sabiedrība redzēt, ka tāds reids notiek un, protams, arī ar jūsu starpniecību mēs šo ziņu nododam viņiem. Vai arī netrafarētās mašīnas piedalās šajā pasākumā? Arī tā skaitā. Gan trafarētās, gan netrafarētās, tik cik mums viņas ir. Visi transporta līdzekļi un visi policijas darbinieki tiek iesaistīti šajā pasākumā. No kurienes ir šī ideja par ātrumu maratonu? Tātad šīs idejas aizsācēja ir Vācija. 2012. gadā šī ideja tika realizēta laikā, kad situācija arī Vācijā bija nedaudz pasliktinājusies. Vācijas policija pieņēma šādu lēmumu. Praktiski no 2012. gada šādi maratoni notiek jau vairākās Eiropas Savienības dalību valstīs, bet šodien ir pirmā reize, kad vienlaicīgi visās Eiropas Savienības dalību valstīs notiek šis reids. Spriežot pēc tā, cik daudz ir ātruma pārkāpumu Latvijā, man liekas, mēs varētu šādas te ātruma maratons un festivāls organizēt vismaz reizi mēnesī. Es domāju, jā. Jebkurā gadījumā pēc šī reida informācija tiks apkopot un vērtēts, cik efektīvi šādi reidi ir un pieļauj iespēju, ka viņi notiks biežāk. Būsim uzmanīgi, ievērosim ātrumu. Bez maratoniem, bez festivāliem, kā saka, drošs ātrums ir arī drošības ceļiem. Davai, moči, zaļais, te saku, zaļais! Saproti, ja? Iemin to, lai viņa pārkrīt uz aizmuguri, ja? Garām ejam! Es saku, tu esi džeks vai sēne! Aiziet! Ātrums. Nāvīgi viltīgs. Esi gudrāks. Tev tikai jāzina, ka saskaņoto paziņojumu var aizpildīt, ja viegli cietuši 2 auto, nav ievainoto, nav bojāta 3. personu manta. Auto nav radušies bojājumi, kuru dēļ tie nevar vai tiem aizliedz braukt. Vai tavā automašīnā ir saskaņotais paziņojums? Ja veselu nedēļu kopš pagājušās piekdienas
Latvijā notiek ikgadējās jauno satiksmes dalībnieku sacensības. Tātad velosipēdi, satiksmes noteikumi, medicīna, velosipēdu uzbūve. Gala rezultātā Latvijas labākie satiksies Ronīšos un viena komanda brauks uz sacensībām Austrijā, Vīnē. Bet šodien esam Talsos, 5. sacensību diena. Jaunajā, ne pirmo gadu, bet vēl jaunajā Talsu ceļu satiksmes drošības direkcijas ēkā, kur šodien tik augstajā pavasara dienā bērni, jaunie satiksmes dalībnieki var ienākt telpās, sasildīties, kā saka, Talsa laipni uzņem jaunos satiksmes dalībniekus. Kuro reizi jau Talsos jauno satiksmes dalībnieku sacensības? Oi, grūti teikt, kuro reizi vairāk nekā 20. reizi notiek sacensības un jāsaka, ir tiešām augstajā pavasara rītā, kā Brencis teica tā, viņam ļoti vienkārši, viņam ir 2 pāri cimdu un kad abiem dēlnas cauri, tad ir pavasars, ja? Bet mums ir tā, kad jau ir bērnu čalas, riteņi, sacensības, tātad mēs skaidri zinām, ir sezona klāta, riteņbraucēja sezona klāta un ir atkal pavasars, neskatoties uz laiku, ja. Kustība jūtam arī Talsas CSDD telpās, tautas daudz, gan eksāmens kārto, gan reģistrējās un iet tehniskās apskats, tā kā kustība šeit notiek. Jā, par to mēs žēloties nevaram. Mēs laipni aicinām visus mūs apmeklēt. Mēs cenšamies pēc iespējas labāk viņus apkalpot un pēc iespējas, lai mazāk būtu problēmas, jābūt mazāk kaut kādas aizķeršanās. Jā. Šodien mēs vērojam, kā jaunie satiksmes dalībnieki savus prasmes nodemonstrē velobraukšanā, arī satiksmes noteikumos, bet gada garumā skatoties, interesanti ir tas, ka pēc gadiem viņi atgriežas un jau īstie satiksmes dalībnieki jau kārto eksāmenus uz vieglo automašīnu, un tad ir patīkami atcerēties, ka no tāda maza censoņa ir jau nopietnas autobraucējs izaudzis, un tādi piemēri ir ļoti daudz, un es domāju, ka šis jauno satiksmes dalībnieku fórums tieši tik tiešām attaisno savu nosaukumu, jo tie tiešām ir jaunie satiksmes dalībnieki, pēc gadiem 5, 6 būs jau pilnvērtīgi satiksmes dalībnieki. Un tā 5. sacensību diena Talsos. Cik komandas Talsos startē? Talsos mums startē šodien 4 komandas, un komandas mums ir no Sabils vidusskolas cīnītāji, tad mums ir Talsu sākuma skola ar 2 komandām, Extreme Team un Raiders Company, un mums ir komandiņa pedāļi no Virbu pamatskolas. Kā izskatās, veiksmu šodien bērniem palīdz vai augstais laiks netraucē viņiem rādīt labus rezultātus? Nē, augstais laiks viņiem netraucē, un kā jau skolotājs teica, nav slikti laikapstākļi, nepiemērots apģērbs. Bērni ir sagatavoti. Šodien viņiem ļoti labi iet teorijas pārbaudē, tā kā bērni tiešām ir samācījušies, jo tādas lietas kā tehniskā pārbaude un pirmā palīdzība šodien tiek uzstādīti viena no labākajiem rezultātiem. Ceļu satiksmi vēl neesmu pārbaudījusi, bet no rezultātu teorijā ir ļoti labi. Kā veicās iepriekšējās vietās, kur notikās sacensības, un kuras tās bija? Tātad mēs sākām ar Tukumu. Tukumā uzvarēja Smārdis pamatskola, komanda Ikseri. Tad mēs bijām Saldū. Saldū pagaidām lielākais komandas skaits bija 13 komandas kopā, un tur uzvarēja Saldus pamatskola nosaukumu komandiņu Velo drošie. Tad mēs bijām Dobelē. Dobelē uzvarēja Dobeles pirmās vidusskolas komanda ar nosaukumu MTB. Tad vakar mēs bijām Jelgavas pilsētā, un Jelgavā notika 2 sacensības uzreiz. Bija Jelgavas pilsētas sacensības un Jelgavas un Ozolnieku novada sacensības. Un tad tur uzvarēja Jelgavas pilsētā Jelgavas 4. sākuma skola ar komandas nosaukumu Zebra 1, un Jelgavas un Ozolnieku novadā uzvarēja Aizupas pamatskola komanda Fiksē. Un vakar ļoti labi rezultāti bija tieši ceļu satiksmes noteikumos. Tiešām mums ir tāds uzdevums, kur jāsliek ceļzīmes uz tādu maketu. Un pirmā reize bija 3 bērni, kas salika pilnīgi pareizi visas ceļzīmes. Tās mums arī vēl tā kā nebija. Un šodien esam Talsos. Var tikai piebilst, ka šeit pat Talsu CSDD ēkas tūmā, mācību laukumā var nokārtot arī mopēdu vadītāju apliecību. Mēs arī aicinām jaunos mopēdistus, kas gribētu ar mopēdiem kārtot eksāmenus. Un šī brīdī mēs varam piedāvāt arī savu braucamrīku. Mums ir arī mopēds, ko piedāvāt, bet, protams, var braukt arī ar savu mopēdu vai arī aizņemties no kāda drauga vai kaimiņa. Eksāmenu nokārtošanai. Eksāmenu nokārtošanai, jā. Es tieši tā arī domāju.
Firma Ceļu emulsija HL izgatavo un piedāvā augsto remonta asfaltu ceļu uzturētājiem un komunālajām saimniecībām, arī mazumtirdzniecībā, veikalā OK būvmateriāli Rīgā. Pagalmā bedrīti aizlāpīt vari tu pats. Autodarbnīca ar vairāk kā 20 gadu pieredzi, Rolis servis, Čiekurkalna 2. līnijā 41, atgūs neatkarību un atgādina, mēs iedziļināsimies jūsu auto problēmās un piedāvāsim saprātīgāko risinājumu. Firma Hydronex pārdod un remontē hidrauliskās sistēmas un to sastāvdaļas. Projektē, uzstāda un veic servisu. Firmai Hydronex ir 3 tirdzniecības un servisa centri – Rīgā Skandu ielā 13, Aizkrauklē, Enerģētiķu ielā 15A un Krustpils pagasta Asnātos. Servisa centros izgatavo hidrauliskās šļūtenes, kā arī var iegādāties hidrauliskos sistēmu sastāvdaļas un eļļu. Darba laiks no 8 līdz 18, nepieciešamības gadījumā iespējams 24 stundu servis. Firma Hydronex. Apnikuši daudzie starpnieku piedāvājumi pēc octa polise no apdrošinātājiem patiešo. Ātri, ērti un bez starpniekiem. www.eltab.lv. Kādreiz laukos ar vīriem pārunājot dzīvi, es jautājos, vai octa policīti jūsu traktoram ir vai nav. Un lai cik tas nebūtu smieklīgi vai skumji, lielākā daļa ir teikusi, ka viņiem traktoram nevajagot. Man gan liekas, ka tā nav gluži taisnība, ka arī traktoriem tomēr vajag octa policīti. Traktoriem un ne tikai traktoriem, arī traktoru piekabēm visai lauksaimniecības tehnikai šādu te polisi nepieciešams iegādāties. It sevišķi, ja mēs braucam pa ceļu, tad jau vispārīgi, es domāju, nevienam pat jautājumu neradīsies arī tiem cilvēkiem, ar kuriem jūs runājāt. Tai pašā laikā arī traktoram vienkārši atrodoties uz lauka, varbūt, teiksim, kāds ceļa satiksmes negadījums, kāds cilvēks var patrāpīties ceļā vai kāds elektrības staps. Principā tie visi ir OCTA gadījumi, tāpēc arī tomēr rosināt arī šajos te gadījumos iegādāties OCTA apdrošināšanu, jo tomēr, ja kaut kas notiksies, tad, ja jums apdrošināšana nebūs, tad būs jāmaksā no savas kabatas. Ceļa satiksmes negadījumi, kur piedalās traktora tehnika, ir bieži parādība vai? Jāsaka, ka pārāk bieži jau nav, protams, jo traktori vispārīgi nav tik daudz salīdzinot ar citiem transporta līdzekļiem. Tā pašā laikā, ja mēs skatāmies iepriekšējo gadu, tie ir 174 negadījumi, kas, principā, ir grūti pateikt daudz vai maz. Tā pašā laikā ir laba lieta, ka viņi ir mazāk nekā gadu iepriekš, jo gadu iepriekš jau bija 219, bet mums ir bijuši gadi, kad arī bijuši ievērams skaits, piemēram, 274, ja nekļūdos. Tā kā, ir dažāda tā situācija. Ja mēs runājam par pagājušo gadu, tad jāsaka, pagājušo gadu bija diezgan lielas atlīdzības, tādā ziņā, ka naudiskā veidā, jo, mums bija kaut kādi 3 negadījumi, kas pārsniedz 15 000 eiro, kas tomēr ir diezgan liela naudas summa. Būtiski ir arī tas, ka, ja mēs salīdzinām tos negadījumus, ko izraisa traktora tehnika ar citiem negadījumiem, tad caurmērā viņi ir smagāki, jo, ja mums ir konkrēti dati par vidējām izmaksām, tad vidējā izmaksa parasti mums ir kaut kādi 1000, bišķi vairāk eiro. Par traktora tehniku tie jau ir 1700 eiro, tad redzams, ka tie negadījumi parasti ir smagāki. Cik izmaksā octa polise traktora tehnikai? Varbūt, ka viņi ir pietiekoši dārga, lai tas zemnieks pārdomātu, vai viņi? Es domāju, ka tieši, ja mēs runājam par traktoru tehniku, tad tās polises tiešām ir lētas. Un arī vienkārši ir nopirkt viņas, domāju, tāpat kā visos pārējos veidos var arī caur internetu. Bet šeit ir vēl tāda būtiska lieta, kad traktoru tehnikai tiek piešķirt vēl īpaša atlaide. Tā ir 30% atlaide tiem lauksaimniekiem, kas nodarbojās ar produkcijas ražošanu, arī zvejnieku saimniecībām tiek piešķirta šī atlaide. Jāsaka, gan šī atlaide nāk no apdrošinātāja puses caur garantijas fondu. Tas nozīmē, ka visi pārējie, tie, kas apdrošinās, maksā arī zināmā mērā kaut kādu papildus summu par savu polisi, tāpēc, kad apdrošinātāji par šo traktoru tehniku piešķir atlaidi. Cik lielā mērā tas ir godīgi attiecībā pret citiem transporta līdzekļu īpašniekiem, ja zemniekiem tiek tomēr piešķirta atlaide un pārējie tomēr par to nosēdz šo
Protams, tas, ka tiek palīdzēts lauksaimniekiem, tas ir kā saprotams un labi. Tā tomēr ir mūsu lauksaimniecība, ko mums vajadzētu atbalstīt. Ja? Tai pašā laikā uzskatīt, ka apdrošinātājiem tas būtu jādara. Ja? Diez vai, ja? Jo principā, ja valsts vēlās atbalstīt kaut kādu nozari, ja? Šī gadījumā lauksaimniecība, ja? Tad droši vien, kad arī valstī būtu jānodrošina kaut kādi fondi, ja? Kas arī šo te atbalstu sniedz lauksaimniekiem. Ja? Diez vai pārējiem autovadītājiem būtu šeit jāmaksā tieši vairāk par savu apdrošināšanu. Bet tāda ir mūsu valstī šī sistēma izveidot, diezgan unikāla sistēma. Ja? Kā ir citās valstīs? Godīgi sakot, es šādas piemērus nezinu. Ja? Jo, protams, ir valstis, kur atbalsta lauksaimniekus, ja? Tur ir attiecīgi fondi, kas arī nodrošina šo te atbalstu. Ja? Parasti tas netiek uzlikts pārējiem autovadītājiem. To, ka lauksniecības tehnikai ir jāiegādājas autopolis, tas tā kā būtu skaidrs, un mēs, vēl lieku reizi atgādinām zemniekiem, traktoru īpašniekiem, tad kā tad ir ar mopēdiem? Mopēdam arī jāpērk ir autopolis? Jā, šeit piezīme ir vietā, jo tagad arī laiks paliek siltāks. Arī mopēdiem būtu jāpērk OCT apdrošināšana. Protams, tie zaudējumi, ko jūs nodarat ar mopēdu, nebūs tik lieli, kas var tik nodarīts, piemēram, ar traktoru tehniku. Tai pašā laikā, piemēram, gadās, ka tomēr jūs uzbraucat kādam cilvēkam vai kāds cilvēks cieš, tad, protams, ir jābūt aizsardzībai, ja? Un arī mopēdiem jau kādu laiku ir obligāta šī te apdrošināšana. Es domāju, ka viņi būs tiešām lēta, ja? Jo tas zaudējums nebūs pārāk liels, ja? Bet, protams, ir vietā atgādināt, ka arī šai tehnikai ir jābūt apdrošinātai. Daži ļauži kļūdaini domā, ka pavasarī svarīgākais ir dārza darbi. Nē, pirmām kārtām ir autoservisa darbi. Jo, ja jūs gadījumā savu autiņu pavasarī nesakopsiet, tad uz to dārzu var arī neaizbraukt, jeb var arī no viņa neatbraukt mājās. Un tātad, cienītās dāmas un godātie kungi, autotransporta līdzekļu īpašnieki un braucēji, Atlas Motors Rīgā Vagonu ielā ir viena no tām vietām, kur pavasarī jūs varat apmeklēt, it īpaši, ja jūsu automobīls ir ražots Amerikā. Jau 20 gadus Vagonu ielas Atlas Motors ir amerikāņu emisārs šita Latvijā, viens no labākajiem, ja ne pats labākais rezerves daļu piegādātājs amerikāņu auto un amerikāņu auto diagnostikas un remonta meistars. Pēter, es domāju, ka es gandrīz visu pateicu. Vienīgi nebija neviena vārda par Atlas riepu speciālistiem. Pirmkārt ir brīnumaini. Mēs esam 20 gadus šeit Latvijā. Un tas laiks faktiski tik ātri paskrien. Un vēl vienreiz gribētu akcentēt, ka mēs jau 20 gadus remontējam, pārdodam rezerves daļas Amerikas automašīnām, bet arī 20 gadus esam vienu no vadošiem riepu tirdzniecībā. Kādas riepas tad, ir tās, ko jūs rekomendējat autiņiem pārvilkt, jo ziemas riepām ir palicis līdz 1. maijam ar naglām jau. Es domāju, ka ziemas riepām mēs nerekomendēsim braukt vasarā. Jā, protams, jo ziemas riepas tomēr tā gumijas sastāvs ir mīkstāks un tas pagarina to bremzēšanas ceļu, īpaši, ka temperatūra paliek siltāk. Kaut vai šodien nav tik silts, bet tūlīt gan būs. Un ja ir virs 7 grādiem, tad tā riepa vairs nepilda savas īpašības uz ceļa. Tā kā vajag. Bremzējot, bet viņi arī sāk dilt vairāk. Dilt vairāk, jā. Tātad arī, ja ir kaut vai pa pusē labas ziemas riepas un ir doma viņas paturēt uz rudeni un braukt vēl vienu ziemu, tad noteikti viņas vajadzētu laicīgi nomainīt. Kādu marku rekomendēsiet tautai? Protams, labākās riepas būs, ja skatās uz prēmijum klasu. Ja? Tā kā es varu ieteikt kontinentālu riepas, viņas ir vinējuši ļoti daudz Eiropas testus. Viņiem būs vislabākās īpašības gan klusumā, gan ekonomijā. Tur ir pēdējās tehnoloģijas iestrādātas. Diemžēl visi nevaram atļauties tieši to. Viņas nav gluži lētas. Viņas tieši tā. Bet ir arī ļoti labas alternatīvas, kas ir tāds vidējās klases riepas. Ja? Un no vienas puses arī priekš mūsu Latvijas ceļiem varbūt pat ir tikpat labas, praktiski var teikt. Ja? Tā kā viens ļoti labs ir mūsu brands Unorel riepas. Viņš ļoti labi lietas laikā, peļķēs, A-klases bremzēšanā. Manuprāt, par Unorel riepām mēs varam teikt, ka viņas mazāk pakļautas akvaplanēšanai kā citas riepas. Jā, viņam speciāli protektors izstrādāts, lai maksimāli efektīvi to ūdeni vienkārši izspiest ārā. Ja? Un viņiem tāda interesanta lieta, viņiem ir tā kā haizivs āda rievīgās iekšā, kas ir tehnoloģiski pierādīts vienkārši tā kā haizivei, kāpēc viņi var tik ātri peldēt pa jūru, ka viņi vienkārši tas ūdens vienkārši
Metās no, skrien prom, jā. Barums. Es atceros vēl no seniem laikiem, man barums patika. Barums, jā, barums ir laba budžeta klasa riepa. Arī daļa no kontinentu grupu ražot Eiropā. Viņa ir ļoti klusa, ļoti tradicionāla, laba riepa. Un tad vēl es gribēju pieminēt, mums ir General Tire, kas ir arī daļa no kontinentāla grupas. Viņas ir izceļās ar to, ka viņas ir ļoti pieejamā cenā, un viņas ir viss ražots Eiropā. Un viņam ļoti liela, plaša izmēra klāsa, un ļoti liela izmēra klāsa ir džipu un 4x4 SUV riepām. Gan protektoros, gan izmēros, gan vasaras, dubju, visādas ir. Kā ar atlaidēm, vai sezonas laikā nav atlaides? Atlaides ir tikai brauc šurp vai pasties mūsu weblapā www.atlasriepas.lv, un tur redzēs gan mūsu cenas, gan mums ir izdevīgi piegādes pa visu Latviju. Un vēl ko es gribēju pieminēt, mums tagad ir labi sadarbības partneri visur Latvijā, kur mēs, kas tieši specializējas mūsu Unuel un General Tire riepu brendos, kas var griezties pie jūsu vadošā riepu tirgotāja lielākos pilsētos Latvijā un pajautāt viņiem. Un viņi arī jums varēs viņus parādīt un jūs varēs iegādāties. Starp citu, ja tu tautai pastāstītu, ka pie jums riepas var glabāt, ziemas riepas vasaru un vasaras riepas pa ziemu, varbūt viens otrs pārdomātu un tās visas sezonas riepas nelietotu, ja viņam, teiksim, riepas uz balkonu nav jātur. Pirmkārt, riepas uz balkonu nav ieteicams turēt, jo, ja glabā riepas, viņas jābūt pareizi glabāts, viņam jābūt sausā, tumšā vietā, bez kur netiek ārējie elementi klāt, un tad tā riepa saglabājas savas īpašības uz ilgu laiku. Bet pie jums glabāt var un līdz ar to? Protams, mēs esam piestrādājuši pie tā un ir glabāšana un viss riepas ir apdrošināts un tādā ziņā. Mēs 20 gadus esam Amerikas automašīnas remontējuši, bet pēdējā laikā mēs arī piestrādājam pie Eiropas mašīnām, Japānas mašīnām, autoparkiem, komerces transports un labprāt redzēt tos arī mūsu autoservisā. Jau 20 gadus Atlas Motors speciālisti ir zināmi kā amerikāņu auto diagnosticētāji, remontētāji, apkalpotāji, taču pēdējo gadu laikā ir kas būtiski mainījies. Mainījies ir tas, ka ne visi Atlas servisa klienti brauc ar amerikāņu auto. Mums ir ļoti liels klientu pulks, kurš brauc ar Eiropas mašīnām, Japānas, kas arī ir komerces transports noteikti, kur nedrīkst aizmirst, un visi viņi arī ir mūsu klienti. Un, ejot līdz laikam, tas, ka cilvēkiem ir arvien mazāk brīvā laika un gribās visu izdarīt vienu vietu, tad mainot riepas, mēs piedāvājam arī papildus darbības, kas vairāk nav tikai Amerikas auto. Tas ir visa veida transportam, kas ir ārpus Amerikas. Tas varētu pēc darbiem uzskaitīt sākot riteņu ģeometrijas regulēšanu, motoru diagnostiku, ritošo, vienalga kas saistās ar transporta darbību, sakopšanu, sakārtošanu un veiksmīgu braukšanu. Bet tas taisnība, ka jums amerikāņu auto rezerves daļām ir gandrīz vai labākās cenas? Teikt, ka jā. Paši sūta pa taisno ir savu galu Amerikā. Jā, tieši tā arī ir. Notiek regulārs piegādes. Tas ir katru nedēļu. Ja kaut kas bišķi ir sarežģītāks, tad tas nebūs ilgāk par 2 nedēļām, bet principā nedēļas laikā iekļaujamies. Kā jau mēs to zinām, pavasarī visprātīgākais ar autiņu pēc ziemas guļas uzreiz doties uz servisu, sagatavot viņu darbībai vasaras un pavasaras sezonā. Un kāds ir Atlas Motors meistara pavasara vēlējums? Laipni gaidīti. Būsim priecīgi jūs redzēt pie mums. Un tāpēc esam sagatavojuši arī vairākus īpašus piedāvājumus. Pēc ziemas, kad visiem kļūst aktuāli riepmaiņa, tad iegādāties pie mums veikalā, vienalga vai arī riepu servisā, riepu komplektu. Mēs veiksim ritošās daļas diagnostiku pa velti, bet riepu uz riepu stenda un arī pateiksim jūsu automašīnai bremžu stāvokli par 1 eiro. Un pēc ziemas, ne visiem, bet lielākajai daļai automobīļu varbūt saskarās ar to, kad ir kaut kādas degvielas problēmas vai elektroiekārtas, visādas ķibeles pēc ziemas gadās. Tad mūsu servisā ir iespējams veikt elektrodiagnostiku akcijas ietvaros līdz 31. maijam par 25 eiro. Tātad pavasara akcija līdz 31. maijam, ieskaitot servisā, visi darbi notiek un turpinās pavasarī, vasarā, rudenī, Rīgā, Vagonu ielā 38 Atlas Motors.
Raidījuma veidošanā izmantoti Media Range datu nesēji. Izplatītājs Baltijā TX Latvija.